Dodamies tālāk, nu, laikam kārtam visu laiku pieminētajiem vienredzim, nu jau kļuvušajiem, proti Latvijas valsts ceļu valdes priekšsēdētājs Mārtiņš Lazdovskis. Mārtiņ, labrīt. Es sapratu, ka jūs no labdien. Vai labdien, jūs sapratu, ka jūs no ministra kabineta, jā, pataisno, ne? Apmēram. Jā, deva jāvārdu vai nedeva? Man, protams, kā daļai arī sporta cilvēkam ir milzīgs gandarījums, lepnums, un es nezinu, kā vārdos izteikt, kad mani un manu komandu salīdzina ar vienredzi, jo tas Latvijā, protams asociējas ar kaut ko citu. Jā, Kristaps Porziņš var tikt pieminēts, bet es domāju, ka jūs droši varat ņemt to, jo tiešām, ja cilvēkam uzdod jautājumu, kas ir PPP, visi domā, tas taču ir Ķēkavas apvedceļš noteikti. Visā. Ministrs kabinets šodien devāt akceptu vai nedev? Nākamnedēļ, es domāju, būs. Nākamreiz. Paldies. Ne, tur jau akcepti visi ir, mums vienkārši jāaktualizē tās summas, jo līgums slēdzot mēs ietaupījām 15 miljonus. Oh. Tā kā tas tam nu gan būtu jābūt tādai zināmā mērā formalitātei, bet milzīgs paldies CFLA un Finanšu ministrijas kolēģiem par iespēju uzstāties. Nu jau laikam šī ir kāda trešā reize, kad es stāstu par Ķēkavas apvedceļu. Un tāpēc arī mana prezentācija šoreiz ir nedaudz no citas dimensijas vai citas skatu punktu, jo līdz šim mēs runājām vairāk teorētiski par to, nu, kāds tad ir tas ceļš, kādam tam būtu jābūt, kāpēc mēs ejam šo ceļu, lai atbildētu uz šādiem jautājumiem un stāstītu savus pārdomus. Tad šodien mēs jau varam runāt par tiem secinājumiem, kādi mums ir radušies slēdzot šo pirmo publiskās privātās partnerības tad liela mēroga infrastruktūras līgumu Latvijā. Un papildināt faktiski to, ko iepriekšējie runātāji ir teikušies, gribu teikt, ka aicināt visus ļoti nesavīties no tā, ko teica Nils. Tas ir iespējams, tas nevienmēr ir dārgāk, jo, manuprāt, ir viena ļoti svarīga lieta, ko mēs reizēm, domājot par publiskām investīcijām, aizmirstam. Mēs parasti rēķinām, mēs uzcelsim bērndārzu, skolu vai ceļu. Mēs nekad nerēķinām. Labi, es nevaru teikt nekad, bet es domāju, ka ļoti retos gadījumos mēs rēķinām, kāds ir šīs būves, šīs infrastruktūras, dzīves cikla izmaksas. Cik maksās šo skolu apkurināt? Vai mēs nosiltinām to atbilstoši, lai mums dzīves cikla periodā šīs izmaksas būtu visefektīvākās. Un šie bija jautājumi, kas mums bija jāatbild, gatavojot un diskutējot tālāk, ne tikai ar publisko partneri, bet arī ar finansētājiem, jo pareizi jau Nils saka, dienas beigās finansētāji ir tie, kas šo projektu caur privāto partneru nofinansē. Un mūsu gadījumā tie bija finansēšanas vaļi, ja tā var teikt, Eiropas investīcija banka un Ziemeļa investīcija banka. Un tad mēs runājam par ieskaitot tādām detaļām, pie cik liela asfalta kārtas nodiluma ir jāveic virsmas apstrāde, jeb virsmas virskārtas nomaiņa. Un tad mēs redzam arī to, ka dažādi pretendenti, dažādu stratēģiju izmanto gan attiecībā uz būvniecību, gan attiecībā uz uzturēšanu. Mēs redzējām, ka bija pretendenti, kas dārgāk bija gatavi uzbūvēt, jeb ieguldīt sākotnēji vairāk būvniecībā, bet pēc tam ietaupīt uz uzturēšanu, un otrādi, kas bija izreikinājuši, ka iespējams no viņu pieeja ir lētāk uzbūvēt, bet dārgāk uzturēt, respektīvi biežāk mainīt, piemēram, manis pieminēto asfalta virskārtu. Un es nemaz nerunāšu par tādām diskusijām, cik garai jābūt zālē, lai tā tiktu uzskatīta par nopļautu. Tie visi ir jautājumi, uz ko publiskajiem partnerim, gatavojot līgumu, būs jāatbild. Un tikai tad, ja mēs būsim precīzi atbildējuši uz šiem jautājumiem, mēs varam iegūt labāko iespējamo rezultātu. Jo, ja tie jautājumi nebūs atrunāti, tie visi tiks traktēti par labu privātiem partneriem. Jā, īsumā par mūsu līgumu, tā tad droši vien, kad lielākā daļa tiem,
klausītājiem un skatītājiem, kas seko līdzi PPP aktualitātēm, ir zināms, kad šī gada 16. jūlijā, tātad mēs parakstījām šo mūsu pirmo publiskās partnerības līgumu. Un zīmīgi, kad šodien tieši ir tā diena, kad būvnieks ir pabeidzis, privātais partners ir pabeidzis visus projektēšanas darbus un šodien būvdarbi tiek faktiski uzsākti arī objektā. Tā kā tas pirmais posms, kas ir projektē, faktiski ir pabeigts. Un mēs jau esam tā līguma projektē būvē finansē uzturi otrajā sadaļā. Tātad jā, kā Nils pieminēja, Latvijas ministru kabineta strikts uzstādījums bija jau no paša projekta sākuma, kad šim projektam ir jābūt kā ārpusbilances projektam, jeb visi riski ir jāpārnes uz privāto partneri tādā veidā, lai mēs varētu šo līgumu klasificēt kā ārpusbilances līgumu. Publiskais partneris tātad ir satiksmes ministrija, ko pārstāv valsts jā, Latvijas valsts ceļi. Privātais partneris ir Ķekava ABT, kur 80% mums ir Portugāles, Francijas PPP investīciju fonds TIAIS. Un divas lielākās Latvijas ceļa būvniecības firmas ACB un Binders un līguma summa tātad aptuveni 250 miljonu eiro. Kāpēc tad mēs izvēlējāmies šādu DBFM līgumu? Nu, tātad faktiski jā, tas nozīmē to, ka visi riski ir lielā mērā uz privātā partnera pleciem, izņemot tos riskus, kam objektīvi ir jābūt valsts pusē. Nu, piemēram, zemes pieejamības risks. Skaidrs, ka nu, zemi šim īpaši šai būvei nodrošina valsts, un attiecīgi tie riski, kas ir saistīti ar to, lai mēs šo zemi varētu nodrošināt, protams, ir valsts riski. Attiecīgi arī visi izdevumi pieaugumi ir privātā partnera riski, un kas ir šobrīd arī aktuāli, nu, kā mēs zinām, tad piedāvājumi mums tika iesniegt laikam 20 gala piedāvājumi, 20. Gada pavasaris. Faktiski šobrīd ir 21. Gada nogale un būvdarbu lielākā daļa tiek veikta 22. 23. Gadā. Un tā cena attiecībā uz būvdarbiem, kas ir iedota, tā attiecīgi arī privātajiem partneriem ir jānodrošina un līgums nekādas izmaiņas šai sadaļā nemaz nepieļauj. Jā, un arī attiecīgi visu uzturēšanas neatbilstību riski ir privātā partnera pārziņā. Nu, piemēram, notiek negadījums uz ceļa, tiek bojātas barjeras. Šīs barjeras ir jāatjauno 3 dienu laikā. Ja tas netiek izdarīts 3 dienu laikā, tad par katru nākamo diennakti noteikts soda maksājums, kas attiecīgi samazina pieejamības maksājumu. Jā, tātad privātais partneris uzņemas arī visus riskus ar infrastruktūras uzturēšanu un, kas ir svarīgi, līguma darbības beigās. Tātad līgums ir 20 plus 3 gadi, jeb 3 plus 20, 3 gadi priekš būvniecības un 20 gadi vēlāk uzturēšanai. 3 gadus pirms šī 20 gadu termiņa beigām tiek veikta tad atpakaļ nodošanas inspekcija un tiek noteikti tie darbi, kas ir veicami, lai valsts varētu pieņemt atpakaļ šo infrastruktūru pēc 20 gadiem. Un faktiski privātajiem partneriem šī infrastruktūra jāsakārto tādā mērā, nu, kādu mēs redzam ikdienā varbūt pēc atjaunotiem valsts autoceļiem. Un šiem darbiem vēl ir jāiedod 5 gadu garantija, tā kā faktiski mēs esam nopirkuši ceļu uz 25 gadiem. Jā, tātad nedaudz tehniskie rādītāji, tātad kopumā ceļinieki mēra
ceļu joslas kilometros, jo mums ir kilometri, divu joslu ceļi un četru joslu ceļi, tad kopumā mums tie ir 100 joslas kilometri, pamattrasa te jau 18 kilometri, paralēlie ceļi 12 kilometri, 5 satiksmes pārvadi, 2 caurbrauktuves, vairāki apļveida krustojumi un gājēju šķērsošanas vietas. Tātad projektēšanas un būvniecības laikā privātais partners nemaksā, publiskais partners neveic nekādus maksājumus, tikai tad, kad ceļš ir pabeigts un pieejams sabiedrībai. Mēs to saucam līguma terminoloģijā par pieejamības datumu, jeb availability date, attiecīgi tad publiskais partners sāk veikt šos maksājumus. Šie maksājumi vēlāk ietver visus tos izdevumus, kas privātam partnerim ir bijuši par projektēšanu, būvniecību, uzturēšanu un finansēšanu. Un tā, nu, vienkāršot rēķinot, katru gadu mēs samaksājam 1/20 daļu no līguma summas. Kas attiecīgi samazinās, tad, ja ceļš nav atbilstoši uzturēts vai nav nodrošināta atbilstoša pieejamība. Un zeme, kā jau es minēju, ir publiskā partnera atbildība un uz līguma darbības laiku tā tiek nodota lietošanā privātajiem partneriem. Ja man kāds prasītu 6 gadus atpakaļ, kad es uzsāku darbu pie šī projekta, kā tu domā, vai tas būs viegli izdarāms vai kā citādi, tad es vienmēr saku, ka nav neizdarāma lietu, bet objektīvi tas bija komplicētāk nekā mēs bijām domājuši. Bet tas ir izdarāms. Nu, daži fakti par procesu. Tātad no idejas līdz līgumam vairāk kā 7 gadi. Zemju atsevināšana arī mums ilga, te jau 7 gadus, jo mums bija pāris īpašumi vēl jānopērk piespiedu kārtā. Kas ir varbūt specifiska problēma un specifisks izaicinājums tieši lineārām būvēm, kur mēs runājam par lielu īpašumu apjomu, lielu skarto īpašumu apjomu un tāda veida izaicinājumiem. Ietekmes uz vidi novērtējums 2 gadi dokumentācijas sagatavošana un sākotnējā skaņošana ar Eurostatu 2 gadi pats iepirkuma process. Ieskaitot tālāk finansētāju due diligence 2 gadi 8 mēneši, vairāk kā 300 pretendentu jautājumu iepirkuma procesā ar 2 pretendentiem, kas bija gala pretendenti, mēs kopumā sarunās esam pavadījuši vairāk kā 60 stundas un vēlāk, man liekas, Gatis Flinters arī uzstāsies, viņš varēs precizēt, bet, manuprāt, vēl pie 40 stundām mēs pavadījām ar finansētājiem, diskutējot tai skaitā par tādiem jautājumiem, kā Latvijas likumdošanas nianses, jo arī finansētāji, faktiski veicot šī projekta due diligence, arī veica Latvijas likumdošanas padziļināto izpēti atbilstoši finansētāju prasībām. 3 Eurostata atzinumi un 13 mēneši dažādiem strīdiem, dažādām pārsūdzībām. Tā kā, jā, tas process nav ātrs. Nu, un droši vien, kad ar šī brīža pieredzi, ar šī brīža zināšanām, ar šī brīža līgumiem, kas mums ir, nu, noteikti pusi no tā perioda mēs varētu objektīvi nokasīt nosti, tā var teikt. Jā, zemes ir jānopērk, īpašumi ir jāatsevina, un tur process ir tāds, kā ir. Ja tas iet caur parlamentu, tad attiecīgi ievēlkas. Droši vien, ka tas iepirkuma laiks 2,5 gadi ir arī tāds optimāls. Un es atceros, kad mēs braucām vēl ar kolēģiem prasīt padomu Eiropas Investīciju bankas šim PPP ekspertīzes centram vai kompetences centram, tad arī no, viņi faktiski teica, no, kad uz to iepirkumu tādus 2,5 gadus jau ir jārēķinās, jo viņi nezina nevienu piemēru Eiropā, kurī šis iepirkums būtu veikts ātrāk kā 2 gados. Nu, te ir arī tas
Nedaudz par to mūsu ceļakarti. Jā, tad faktiski 2014. Gada rudenī bija pirmie lēmumi ministru kabinetā, konceptuālais atbalsts projektam. Tad nāca Latvijas prezidentūra slavenais Junkera plāns tajā laikā, līdz to mums bija uzdevums arī piesaistīt šī Junkera plāna finansējumu, kas mums dienas beigās arī izdevās caur Eiropas investīciju banku. Attiecīgi finanšu ekonomiskie aprēķini, ko iepriekšējais runātājs jau izstāstīja, kas ir svarīga lieta, un es vēlāk pieskāršos pāris niansēm, kur droši vien, ka no šodienas skatu punktu jāsaka, ka mēs bija lietas, ar kurām mēs nebijām rēķinājušies, kas vēlāk to procesu diezgan būtiski ietekmēja. No visa tā rezultātā faktiski 2016. Gada martā ministru kabinets pieņēma konceptuālo lēmumu, ka šis projekts tiek realizēts kā publiskās privātās partnerības projekts. Valsts ceļi pērk zemes, valsts ceļi pērk konsultantus, valsts ceļi izsludina iepirkumu un ar iepirkumu rezultātiem nāk atpakaļ uz ministru kabinetu. Nu, secīgi, tātad 16. Gadā mēs vienojāmies ar Eiropas investīciju banku un manis iepriekš pieminēto PPP kompetences centru par atbalstu mums šī projekta virzībā. Un man jāsaka, ka tādos īpaši kritiskos brīžos par ļoti lielām niansēm un detaļām, jo īpaši par detaļām attiecībā uz ārpus bilances uzskaiti un Eurostat šīm niansēm. Viņu padoms bija kritisks un nav pietiekami vārdu, lai viņiem izteiktu paldies par to. Attiecīgi 17. Gadā pie mums ieradās Eiropas investīciju bankas eksperti, lai veiktu projekta novērtēšanas misiju. Faktiski, lai pieņemtu Eiropas investīciju bankas valdi, lai varētu pieņemt konceptuālu lēmumu, ka viņi finansēs šo projektu. Kas nenozīmē, ka viņi finansēs konkrēto privāto partneri, kas būs uzvarējis publisko iepirkumu. Tātad viņi izvērtēja to, ka šis projekts ir finansiāli, ekonomiski jēgpilns, jo Eiropas investīcija banka negrib finansēt viņuprāt ne jēgpilnus projektus. Un attiecīgi 17. Gada vasarā tātad tika pieņemts direktora padomes lēmums par šī projekta īstenošanu. Starp citu, lēmumu termiņš bija 4 gadi. 4 gadu laikā mums bija jānoslēdz partnerības līgums, ja nē, šis lēmums zaudētu spēku. Tātad faktiski mēs 5 dienu robežā iekļāvāmies tikai šeit termiņā. Un attiecīgi 17-18. Gadā mēs ar Deloitte konsultantiem strādājām pie līguma un iepirkuma dokumentācijas sagatavošanas un saskaņā ar 16. Gada valdības lēmumu attiecīgi pieprasījām sākotnējo Eurostat atzinumu, jeb Eurostat ex ante atzinumu par to, ka mūsu līguma projekts atbilst ārpus bilances uzskaites principiem. Par to mēs saņēmām attiecīgi pozitīvu atzinumu 18. Gada vasarā, kas nozīmēja, ka mēs bijām izpildījuši visus ministru kabineta noteiktos priekšnosacījumus, lai izsludinātu publisku iepirkumu. Un secīgi 18. Gada decembrī mēs bijām saskaņojuši visu iepirkumu dokumentāciju ar Centrālo finanšu līguma aģentūru, ieskaitot arī partnerības līgumu. Iztulkojām to visu gan angļu, gan angļu valodā, jo bija pilnīgi skaidrs, ka šādi mēroga projektiem tie spēlētāji vai potenciālie privātie partneri būs ārzemju kompānijas. Līdz ar to arī mums šī visa dokumentācija bija jāsagatavo paralēli arī angļu valodā, un vēlāk arī visas sarunas faktiski arī notika angļu valodā. Kopumā mēs saņēmām, tātad 19. Gada sākumā mēs saņēmām 5 pretendentu pieteikumus, 5 kvalifikācijas pieteikumus, no kuriem viens bija ļoti interesants, un es neatceros, kurš no prezentētājiem iepriekš stāstīja par ķīniešiem, kas ir gatavi atbraukt, visu uzcelt un tam līdzīgi. Mums bija
nu, viena milzīga Ķīnas kompānija, kur atlasa dokumentācijas, nu, kā mēs klasiski saprotam, vietā bija atsūtījusi savu gada pārskatu un vēstuli, ka viņi ir ieinteresēti šai piedāvājumā. Protams, šāds piedāvājums neatbilst nekādiem kritērijiem, līdz ar to četri kandidāti tika aicināti iesniegt sākotnējos piedāvājumus, un visi četri kandidāti bija lielas starptautiskas kompānijas un kompāniju apvienības ar lokālajiem, saprotot, Baltijas ceļu būves spēlētājiem. Tie bija Spānijas Comsa, Francijas Vinci, Spānijas Cointer un manis pieminētais Portugāles Francijas TIS. Jā, 19. Gada augustā bija jāiesniedz sākotnējo piedāvājumu. Sākotnējos piedāvājumus no četriem pretendentiem iesniedz divi pretendenti. Tas ir svarīgi piebilst, kad sākotnējo piedāvājumu iesniedzot jau bija jāizstrādā. Nu, tādā skiču projekta līmenī jau arī Ķekavas būvprojekta, Ķekavas apaceļa būvprojekta tehniskie risinājumi. Tātad, nu, šo darbu paveica divi pretendenti, arī ar abiem pretendentiem mēs veicām sarunas. Abi pretendenti iesniedza savus galīgos piedāvājumus, un šī gada pavasarī mēs saņēmām divu pretendentu piedāvājumus. Un attiecīgi izvērtējot šo piedāvājumu, mēs izvēlējāmies pretendentu, kas piedāvāja saimnieciski izdevīgāko risinājumu, kas šajā gadījumā bija arī būtiski lētāks piedāvājums kā otra pretendenta piedāvājums. Un attiecīgi izpildot 16. Gada ministru kabineta uzstādījumu, mēs griezāmies ministru kabinetā ar atļauju slēgt līgumu ar šo pretendentu, un 20. Gada pagājušā gada augustā attiecīgi ministru kabinets pieņēma lēmumu, atļāva mums slēgt līgumu, uzņemties ilgtermiņa saistības un noteica šo ilgtermiņa saistību griestus. Un man jāsaka, ka tā brīža piedāvājums ar tiem pieņēmumiem, kas bija 2020. Gadā, piedāvājuma vērtība bija 265 miljoni eiro. Un attiecīgi tā mainīgā daļa, kas bija palikusi šai līgumā, bija finansēšanas izmaksas. Jo finansēšanas izmaksas tiek piefiksētas tajā konkrētajā dienā, faktiski konkrētā stundā, kad tiek slēgts līgums. Un attiecīgi, lai pretendentiem būtu vienādi nosacījumi, abi pretendenti iesniedzot piedāvājumus izmantoja attiecībā uz šām mainīgajām daļā, ja mīmaiņas darījuma likmēm izmantoja pieņēmumus, ko bija iedevis pasūtītājs ja publiskais partners. Bet, pieņemot lēmumu, ministra kabinets uzdeva mums saņemt vēl vienu atzinumu no Eurostat par to, ka gala rezultāts joprojām atbilst šīm ārpusbilances uzskaits prasībām, un tas tika balstīts galvenokārt uz to pieņēmumu, un man ar šodienas skatu jāsaka, ka tā bija pareiza pieeja, jo gan sarunās ar pretendentiem, gan jau īpaši sarunās ar finansētājiem bija lietas, kas mums bija jāmaina līgumā, lai šis līgums, nu, tādā finansētāja valodā izsakoties, būtu bankable, ja būtu finansējums. Un attiecīgi, jā, tātad mums bija arī izskatīšana attiecīgi iepirkuma uzraudzības birojā. Iepirkuma uzraudzības birojas mums ļāva turpināt līguma slēgšanas procedūru. Un pagājušā gada novembrī mēs uzsākām padziļināto izpēti, jeb due diligence sarunas ar finansētājiem. Mēs sarunas ar finansētājiem pabeidzām maijā. Un attiecīgi nosūtījām dokumentāciju Eurostatam, un jāatzīst, ka šajā brīdī mums laikam bija projektam viskritiskākais brīdis, jo mēs saņēmām negatīvu Eurostat atzinumu.
Respektīvi, Eurostats tās izmaiņas, ko mēs bijām veikuši pēc sarunām ar finansētājiem, uzskatīja par tādām, kas vairs neatbilst ārpus bilances uzskaites prasībām. Un šis bija tas kritiskais brīdis, kad pēc konsultācijām ar EPEC mēs sapratām, un EPEC speciālisti ir arī tie, kas ir kopā ar Eurostat cilvēkiem sagatavojuši šīs vadlīnijas, publiskās privātās partnerības, līguma uzskaitas šiem statistiskajiem aspektiem, jeb kas kādos gadījumos jāuzskaita bilancē vai ārpus bilances. Un pēc konsultācijām ar Eurostat mēs sapratām, kas ir tās lietas, kas mums ir jāmaina. Attiecīgi mēs tās lietas izmainījām. Finansētājus diezgan vienkārši nostādījām fakta priekšā, ka nu, šis ir tas risinājums, kas ir saskaņojams, vai nu jūs akceptējat tādu, take it or leave it. Finansētāji piekrita risinājumam un attiecīgi mēs nosūtījām koriģētu redakciju, uz kuru mēs saņēmām pozitīvu atzinumu un attiecīgi parakstījām līgumu šī gada jūlijā. Kas ir interesanti, ja mēs būtu līgumu parakstījuši tā, kā mēs sākotnēji bijām plānojuši jūnija sākumā, tad tas līguma summas samazinājums no 265 nebūtu visus 250, bet būtu aptuveni 255. Tā kā mums tas papildus, ja mēs cenšamies saskatīt pozitīvo, tad šis papildus eiros tad atzinums ļāva mums ietaupīt nodokļu maksātājiem papildus 5 miljonus eiro, jo vienkārši finanšu tirgos likmes turpināja kristies, un tās bija labākas jūlijā nekā tās bija jūnijā. Jā, secinājumi. Nu, lai mēs diskutētu par nākotnes PPP projektiem, mums noteikti ir jāpārskata arī mūsu pieejas, tai skaitā arī mūsu normatīvi akti, kas būtu pilnveidojami, lai šie projekti vairāk atbilstu, lai mūsu likumdošana vairāk atbilstu tādam PPP garam. Un te šajā slaidā varbūt ir pāris tādi mūsu grābekļi, uz kuriem mēs uzkāpām. Un nu, kā jau jūs visi ziniet, tad pirmais, ar ko sāk katra privātā publiskās partnerības potenciālajā realizētā, ir šie finanšu ekonomiskie aprēķini. Mūsu gadījumā finanšu ekonomiskie aprēķini tika veikti 2015. Gadā, kas ir nu, paši rēķinam 6 gadus atpakaļ. Tajā brīdī mums nebija vēl valdības lēmuma. Līdz ar to mums nebija arī veikta ietekmes uz vidi novērtējumu, un mēs ļoti optimistiski šīs būvniecības izmaksas rēķinājām 2015. Gada cenās. Respektīvi, būvniecības izmaksas finanšu ekonomiskās aprēķinos mēs iekļāvām 2015. Gada cenās. Tā rezultātā nu, mēs visi zinām, kas ir noticis ar būvniecības cenām kopš 2015. Gada, un papildus ietekmes uz vidi novērtējumu procesa gaitā, lai apmierinātu tās sabiedrības intereses vai tās prasības, ko sabiedrība izsaka iedzīvotāji, uzņēmēji, iesaistītie uzņēmēji, izsaka ietekmes uz vidi novērtējuma procesa gaitā, lai tās ievērtētu, mēs bijām spiesti piekāpties un paredzēt papildus infrastruktūru, gan papildus infrastruktūru attiecībā uz paralēlajiem ceļiem, gan arī papildus satiksmes pārvades. Nu, jūs varat iedomāties, ko nozīmē izmaksu viedokļa papildus satiksmes pārvade. Līdz ar to nu, tās izmaksas, ko mēs bijām plānojuši finanšu ekonomiskajos aprēķinos, faktiski jau tajā brīdī neatbilda tām potenciālajām izmaksām, kas atbilstu analogam tehniskam risinājumam, kā tas bija pēc ietekmes uz vidi novērtējumu. Mūsu gadījumā mēs bijām izstrādājuši arī ietekmes uz vidi procesa gaitā mēs bijām izstrādājuši tātad sākotnējo skiču projektu, lai aptuveni saprastu, kur mums iestrāse un cik daudz zemes dienas beigās mums ir jānopērk.
tas mums atsevišķos gadījumos aplauza spārnus, ja tā var teikt, domājot par efektīvākiem risinājumiem, ko vēlāk privātie partneri piedāvāja. Privātā partneri piedāvāja risinājums, kas bija efektīvāki nekā mūsu sākotnēji izvēlētie. Un šī ir vēl viena PPP projektu priekšrocība. Viens ir mūsu kā pasūtītāja redzējums par efektīvu risinājumu, bet tad, kad mums atnāca šie starptautiskie spēlētāji un arī starptautiskie projektētāji, mēs redzējām, ka risinājumi ir iespējami arī citi, tu nedrošini to pašu sasniedzamību, atbilst tām pašām prasībām, bet atsevišķos gadījumos tie izgāja ārpus tām zemēm, ko mēs jau bijām nopirkuši. Un līdz ar to mums nācās teikt, nē, šādus mēs neakceptējam, jo vienkārši mums nopirktā, iegādātā zeme attiecīgi neatļāva šādus risinājumus. No tā viedokļa varbūt labāks ir princips, ko arī EPEC konsultanti mums teica, no, kur ir koridors, mums ir vajadzīgas četras joslas, tik un tik pieslēgumi, piekļuvi īpašumiem, lūdzu izprojektē racionālāko risinājumu. Ja tad atkal ir jautājums, kā tās zemes nopirkt. Un man liekas, ka tādos publiskās privātās partnerības projektos, kas nav lineāras būves, es noteikti apsvērtu iespēju lielāku rīcības brīvību dot privātajiem partneriem attiecīgi izvēloties šos tehniskos risinājumus. Un tas vairāk varbūt atbilst arī tādam publiskās privātās partnerības projekta garam. Jā. Baltijā nav lielu publiskās privātās partnerības projektu. Ir, Lietuvā ir pāris projekti, bet tie nav projekti, ko finansē starptautiskie finansētāji. Līdz ar to arī nu, mēs saskārāmies ar šo pionieru vai vienraģu tādu nastu, kas mums bija jānes proti. Nu, mums bija jārēķinās, kad faktiski viss šis tirgus un lokālie spēlētāji vai reģionālie spēlētāji tiek uzskatīti par nenobriedušu tirgu. Un tas izraisīja vēlāk atsevišķus izaicinājumus sarunās ar finansētājiem. Nu, mēs noteikti šoreiz pievienot informācijas apmaiņas līgumu, jeb trīspusējo līgumu, kas ir līgums starp privāto partneri, publisko partneri un finansētājiem. Sākotnēji iepirkuma dokumentācijai mēs vairāk paļāvāmies uz tādu standarta finansētāju praksi, ka finansētāji nāk vēlāk ar šo informācijas apmaiņas līgumu. Nu, tas izraisīja mums daudz diskusijas vēlāk ar finansētājiem. Nu, un, protams, piekrītot noteiktiem noteikumiem, ko mums izvirzīja finansētāji, mums bija jāapzinās, ka nu, katrs solis, ko mēs ejam pa labi vai pa kreisi, ir precedents attiecībā uz nākamajiem publiskās privātās partnerības projektiem Latvijā. Un tur, kur mēs piekāpjamies, nu, droši vien, kad nu, tiem, kas sekos, būs grūti nepiekāpties, jo kaut kāds precedents jau vienmēr tiek radīts. Nu, šai sakarā man tiešām ir jāsaka milzīgs paldies Finanšu ministrijas kolēģiem, kas palīdzēja gan ar padomu, gan ar kontaktiem, lai mēs palīdzētu risināt šos jautājumus. Kas ir atslēga? Nu, mēs daudz ar kolēģiem esam runājuši, bet ir skaidrs, ka atslēga ir, lai vispār šādi projekti varētu notikt, ir komanda un kolēģiāla attieksme arī no partneru organizāciju puses. Un droši vien, ka nav pietiekami daudz. Latviešu valodā vienkārši ir maz izteiksmes forma, lai pateiktu paldies. Nu, tas ir viens varbūt pliks un nonivelēts paldies, bet tiešām izmantojot šo brīdi, kad es saku paldies, nu, tai komandai, ar ko kopā es strādāju, man ir jāsaka paldies arī Nilam Saksam un Mārtiņam Trautmanim no Finanšu ministrijas. Nu, viņi iesaistījās, palīdzēja ar padomu, palīdzēja ar saskaņošanu, palīdzēja ar noformēšanu. Mārtiņš Brencis, Intela Lipkovska, CFLA kolēģi, CFLA degošās acis noteikti nebija tipiskas, kādas ir parasti valsts pārvaldē, kad kāds jautājums tiek risināts. Tad es tiešām sapratu, ka CFLA ir svarīgs šis projekts, un mēs neesam vienīgie, kam tas ir vajadzīgs.
Tā kā jā, CFLA un Finanšu ministrijas atbalsts šai projektā kopumā bija milzīgs un visi gribēja iet uz to mērķi un saprast, kā tas ir izdarāms. Lai arī katram no mums varbūt atsevišķi ir bijusi skepse par kaut kādiem aspektiem, bet kopā tas bija izdarāms. Un, protams, nu, manā komandā mēs bijām 5 cilvēki, 3 valsts ceļu cilvēki, plus Deloitte komanda un Laklau juristu komanda, nu, kas kopumā bija kompakta, saliedēta. Komandai ir jābūt stresa noturīgai, jo, ticiet man, tai procesā noteikti būs brīži, kad gribēsies visam mester roku nolamāties. Varbūt netais latviskākajos vārdos, komandai ir jābūt lojālai un komandai ir jābūt ar specifiskām zināšanām gan par būvniecību, ceļu uzturēšanu, finansēšanu un juridiskajiem aspektiem. Jā, šī ir mana komanda un šeit jūs arī redzat aptuveno to dokumentu apjomu, ar ko mums bija jāsaskarās un tās kastes vienā no bildēm ir viena pretendenta piedāvājums. Jā, kas tālāk? Tātad līgums ir noslēgts, līguma izpilde turpināsies līdz 2043. gada 30. septembrim. Šis datums ir akmenī iecirsts. Attiecīgi, kā jau es minēju, ir pabeigta būvprojekta izstrāde, uzsākti būvdarbi un būvdarbus ir plānots pabeigt 2023. Gada oktobrī. Nu, un šis jau ir, nu, Emīla vārdiem izsakoties, viens nedarbs vēl nav beigts, kad jau nākamais tiek steigts, bet skaidrs, ka ar šo jau nekas nav beidzies, ar līguma noslēgšanu nekas nav beidzies un iespējams lielāki izaicinājumi projektā vēl ir priekšā, proti, nu ir jānovada kvalitatīvi šis te būvniecības process. Mums vēl ar Finanšu ministrijas kolēģiem noteikti detaļās būs jārunā par to, kā tiek aprēķināts reversais PVN šajos gadījumos. Jā, mums ir jānodrošina saistītā infrastruktūra, kas nav paša Ķekavas apvadceļa projekta sastāvdaļa, bet piekļuva īpašumiem. Un, protams, mums ir, tā kā šis būs ātrgaitas ceļš, mums pamazām visiem kopā ir jāpierod braukt lielākos ātrumos par ātrgaitas ceļiem. Nu, un, protams, tāds, ko paņemt līdzi priekš nākamajiem projektiem. Nu, mēs esam apkopojuši tos problemātiskos aspektus, kas mums ir, ko mēs esam identificējuši šajā procesā, gan iepirkuma laikā, gan sarunās ar finansētājiem, līgumu slēgšanas laikā, gan arī attiecībā uz būvniecības procesu Latvijā. Ticiet, man ir grūti kādam paskaidrot, kad mums ir jāuzprojektē ceļš, līdz pat pēdējam horizontālās līnijas apzīmējuma centimetram, lai sāktu zemes darbus. Mūsu specifika. Savukārt investors to skatās sekojoši. Es iedodu piedāvājumu, jo mans piedāvājums ir akceptēts, es līgumu esmu noslēdzis. Es gribu lāpstu durt zemē rītdien, jo tie ir mani riski. No brīža, kad ir noslēgts līgums, tie ir privātā partnera riski. Jā, un šai sakarā nākamnedēļ jau mēs organizēsim diskusiju ar CFLA Finanšu ministrijas kolēģiem, Ekonomikas ministrijas kolēģiem par šiem jautājumiem, lai saprastu, nu, kas tad mums ir precizējums. Nu, un noslēguma vietā man kolēģi te bija sagatavojuši tādu, es nezinu, tie romiešu vai grieķi, ja, bet māja, kas balstās uz kolonnām, un tā māja ir PPP līgums, ir jumts, bet tam viss ir prasījis laiku. Tam visam ir jābūt tiesiskam regulējumam atbilstošam, tam ir vajadzīga komanda, un tam ir vajadzīga arī nedaudz veiksme, jo tas finansēšanas brīdis, kad mēs piesaistījām un slēdzām šo līgumu, neapšaubām bija veiksme. Un humora izjūta bija varbūt tā, kas mums reizēm arī palīdzēja pārvarēt tos kritiskos brīžus, kas mums bija projektā.
paldies vēlreiz par iespēju nākt un šeit runāt par. Es stundām varu runāt par šiem jautājumiem. Mārtiņ, ļoti labi, paldies liels. Es uzreiz teikšu visiem tiem, kuri grib, es teiktu, tādām dzīvām acīm palūkoties, kā tiek izstumts sniegs. Kā parādās slēnām smiltis tajā vietā, kur būs, varat apskatīties Facebook konto Latvijas valsts ceļa. Tur ir ļoti daudz fotogrāfijas no gaisa, būvdarbi ir sākušies. Martin, es gribēju atgriezties mazliet pie sākuma, pirms es ķeros pie komandas. Kā tas nācās? Nu, Martiņš Lazdovskis sēdē virtuvē, dzēra kafu un izdomāja, vajadzētu tur tajā ķekavai apkārt uztaisīt ceļu. Kurš nāca ar šo ideju? Jūs nācāt, citi nāca, kā radās, ka tas būs tā? Jā, paldies. Faktiski ideja. Es lūdzu uzreiz pateikšu, kāpēc es to vaicāju, lai pārmestu tiltiņu uzreiz tālāk. Nu, ka tas varētu būt piemērs, ka tas bija savā ziņā sabiedrības spiediens, to pašu ķekaunieku. Un cik ilgi brauks caur mūsu pagalmu, cik ilgi. Proti, ka šajā brīdī ka sabiedrība ir liela ietekme uz to, kādu projektu tiek realizēti. Es tālāk varbūt nemetīšu tieši tiltiņu uz Bausku, bet savā ziņā jā, ņemot vērā to, ka Eiropā, manuprāt, vispār transporta ceļi tiek lielākā daļa šādā veidā realizēti. Jā, pilnīgi pareizi, un jūs esat labi informēts. Nevēlti tas raidījums, ko jūs vadat. Es nedzīvoju Ķekavā. Jā, bet par to, kad faktiski šāda apjoma projektiem, jo īpaši, ja tie ir publiskās privātās partnerības projekti, un tā bija arī viena no mācībām vai padomiem, ko PPP konsultāciju centrs Luksemburgā mums izteica, ka faktiski šiem projektiem ir jābūt ar lielu sabiedrības atbalstu. Respektīvi, tam ir jābūt sabiedrības vajadzībai, lai nesāktu procesa gaitā diskutēt, vai mums vispār to vajag. Līdz ar to faktiski, nu, tad, kad es atnācu strādāt uz valsts ceļiem, nu, tā vajadzība bija nobriedusi. Es teiktu, tā brieduma pakāpe ir tieši tāda pati, kā šobrīd attiecībā uz Bausku un Iecavu, kas starp citu būs nākamie PPP projekti, ko mēs plānojam realizēt. Paldies, ļoti labi. Ļoti labi. Līdz ar to, jā, sabiedrības vajadzība. Ja ir sabiedrības vajadzība, attiecīgi ir arī politisks atbalsts. Jo politiķi jau strādā tomēr, lai arī ko mēs katrs te mēdzam domāt, bet tomēr mēs strādājam sabiedrības interesēs. Un tad arī attiecīgi tie pārējie procesi virzās raitāk. Un tad, kad es aizgāju strādāt uz valsts ceļiem 2015. Gadā, nu faktiski šis bija tāds jautājums, kas bija muļāts. Un sarunā ar tā laika satiksmes ministrijas vadību, nu tā arī man tika, man tāda ceļamaize tika iedot. Nu, Mārtiņ, šis ir projekts, ko mēs sagaidām, ka jūs realizēsiet. Tad pamatā iedzīvotāju kopienas vai atsevišķi iedzīvotāju spiediens vai vēlme šo projektu, tas varētu ļoti ietekmēt šī projekta vispār attīstību vai pat uzsākšanu. Jā, tā, sabiedrība esiet aktīva. Jo process ir garš, iespējams vairāki noteikti procesā pa starpu būs vēlēšanas. Politiķi var mainīties, bet tāpēc tā sabiedrības vajadzība, un ja viss ir skaidrs, ka tas tiek realizēts, nu, skaidri saprotamu sabiedrības mērķu labā, tad tas viennozīmīgi ir būtisks priekšnosacījums. Jūs aprakstījāt savu patiesībā komandu, kura te ir teju ideāla, bet tomēr acīm redzot šie projekti, kur mēs visu laiku uzskatām, ka tie ir grūti, mēs to akcentējam, pienāk kaut kādu lūzumu punktu paklausties, varbūt pietiek vai liekam malā kaut ko, vai taisam savādāk, vai vispār es eju prom un atnāk pēc mēneša atpakaļ. Kas bija tie jūsu lūzumu punkti, ka likās stop? Nu, droši vien, kad kritiskākais bija tas, ko es pieminēju, tas Eurostat pa starpu esošais negatīvais atzinums bija. Sarunas ar finansētājiem bija grūtas. Man bija grūti pieņemt to, ka ne tikai kā valsts ceļa pārstāvim, bet arī kā Latvijas iedzīvotājiem, šīs valsts patriotam par to, ka no finansētājs saka, mēs nepieņemam Latvijas tiesu sistēmu. Mēs nepieļausim strīdu izskatīšanu, kas var būt starp potenciāli starp Latvijas republiku un finansētājiem Latvijas tiesās vai pakļaut Latvijas likumiem. Un tad liekas tā, oh, nu, come on, nu, ko tu jūs vispār šeit nākat, kāpēc mēs šeit sēžam? Un, mums bija ļoti daudz diskusijas par to, mēs esam cēlušies no galda, gājuši prom, es esmu prasījis finanšu ministrijas kolēģiem atbalstu šai sakarā. Un, nu, jā, tie bija tādi brīži. Mārtiņ, visbeidzot,
šis lielākais projekts un kādu ilgu laiku arī būs šis lielākais projekts, bet tomēr, ja es dzīvoju salīdzinoši nelielā pilsētā un man ir viens objekts, ko sabiedrība saka, hei, nu mums vajag tomēr to sporta centru, kur iet cilvēki nodarboties ar sportu. Eiropas nauda īsti mēs viņam tā līdz galam nevaram dabūt. Nu, šeit, nu jā, bet man jau vajag tikai nu, kaut kādu simto daļu no tā, kas jums tur ir. Jūs varat iedomāt ceļa maizi? Jā. Tas būs vieglāk, grūtāk, jā, tas būs un savādāk. Un es domāju, ka ir nepareizi tā nedaudz vajag mainīt to domāšanas paradigmu. Varbūt mēs nevaram skatīties tikai uz Eiropas Savienības fondu ietvaros. Nu, tas būs par fondiem. Ja ir pa fondiem, tad būs. Nu, ja tur fondi mums finansē kanalizāciju, būs kanalizācija. Bet varbūt ir vajadzīgs ūdens vai tikpat daudz, cik kanalizācija. Nu, tas salīdzinājumam šajā gadījumā arī. Nu, ja ir kāda vieta, kur ir vajadzīgs sporta centrs, un man arī sirds sāp, ka tie netiek finansēti, nu, tad, manuprāt, tas ceļš, ko ir gājis, un attiecībā uz mazākiem projektiem. Mēs arī esam runājuši ar Mārtiņu Brenci un CFLA kolēģiem. Nu, tas mūsu, es nepārspīlēju, 400 lapaspušu līgums nu, nav tiešā veidā piemērojams mazākiem projektiem, jo mēs tiešām esam nu, pa katru niansi tur diskusējuši. Un jo lielāka tā summa, jo arī tie riski attiecīgi no finansētāju puses ir lielāki. Attiecīgi šādiem standarta projektiem, kas būtu sporta centrs, skola, bērndārs, nu, man liekas, tie tāds trīs acīm redzamākās investīciju jomas, kuras varētu realizēt ar šiem publiskās privātās partnerības projektiem. Nu, tur būtu jāgriežās CFLA, būtu jārada vienkāršot šis mehānismus, kā aprēķināt šos, kā veikt šos finanšu ekonomiskos aprēķinus. Tālāk parauga līguma variants, parauga iepirkuma dokumentācijas variants, un es domāju, tas visiem būtu izdarāms, un to parāda īstenībā Lietuvas pieredze. Lietuvā ir, es nezinu cik, bet man liekas jau pie 100, noteikti Matīs tālāk varēs pastāstīt, viņi tur Lietuvā aktīvi darbojās. Tur ir tiešām daudz šāda veida PPP projekta, mēs pārspējām ar to varbūt lielo projektu, ja, bet tur ir daudz mazāki projekti, un tas strādā tieši tā, kad ir kompetences institūcija, kas palīdz ar šiem standarta dokumentācijām, un tālāk tad piesaistot arī kaut kādu konsultantu atbalstu, to var izdarīt. Nevajag dzīvot arī niansēs, kad katras pašvaldības attīstības departamenta jaunākais speciālists tagad spēs to visu pats sagatavot. Noteikti tur būs vajadzīgs konsultantu atbalsts, bet tas ir izdarāms. Paldies, Mārtiņ. Paldies, lai izdodas. Teikšu tā, Iecava, Bauska un vēl daudz projektu. Paldies Mārtiņam Lazdauskim. Mana vaina, esam mazliet iekavējuši jūsu pusdienu pārtraukumu, bet nevarēja atsevišķas lietas nenoklausīties. Ļoti atvainojos. Mēs tiekamies 12:30. Mēs turpināsim 10 minūšu pauze, mazliet uzkrāt enerģiju, mazliet ielaist sevī skābekļu, mazliet pavingrot. Pēc 10 minūtēm mēs turpināsim jā, ar to pašu pieminēto Baltijas stāstu, tāpat arī niansēs dažās, kas jums būtu jāzina, pirms jūs ķerties klāt šiem projektiem. Pēc 10 minūtēm tiekamies. Paldies!